Šobrīd atrodos Juglas mazdārziņos. Šis, ko jūs tagad redzat, ir manējais. Iznomāju no pašvaldības, laikam pagājušajā gadā, ja pareizi atceros. Kā var redzēt, sētas šeit man nekādas nav. Bija, bet nozaga. Tad no es te kaut ko esmu mēģinājis sētas vietā iestādīt. Cerams, kaut kas iestādīsies normālāk. Un te var blakus redzēt, ir arī viens pilnīgi tukšais dārs, galīgi aizaudzis. Viņu arī droši var iznomāt. Iznomāšana nav pārāk dārga. Aptuveni 20 eiro uz visu gadu. Šis manējais konkrēti atrodas uz 29. Līnijas un dārza numurs ir 1B. Lai iznomātu mazdārziņu, ir jāiet uz ziemeļu izpildu direkciju, kas ir klusajā centrā Rūpniecības ielā 21. Jā, un tad, kad jūs tur aizejat, pasakiet, jūs vēlaties iznomāt mazdārziņu, un tad jums iedod karti, un kartē ir līnijas un dārza numuri. Protams, kā var redzēt, tepat nav nekur nekādi apzīmējumi, kad ir kaut kāda ta līnija, un pabrauksim paskatīties bišķi uz priekšu, kā tad tā īsti izskatās. Tātad ar mašīnu vienīgā iebrauktuve ir no Jaunciema puses. Nu, netālu no Bukultiem, tur, kur pietura kūdras bāze, tur ir smilšains ceļš, tad tur var griezties iekšā. Te redzam 37. līniju, 37. līnijā arī varam redzēt šādu pilnīgi aizaugušu dārzu, kuru arī, protams, var iznomāt. Protams, tādos aizaugušos dārzos diezgan ir darbs, ko jāiegulda, bet pozitīvais ir tas, kad tādu uzreiz dabūsi. Šeit varam redzēt, kā kāds ir iznomājis arī kaut kādu placīti. Laikam šeit pietiekami bieži uzturās cilvēki, jo redz, sēta nav nozakta. Nu, iebraukuši esam 30. Līnijā. Paskatīsimies, kā šeit izskatās. Un blakus ir atkal pilnīgi tukšs, kuru droši var pieteikties izīrēt. Tātad 30. līnija blakus sastai mājiņai pretējā pusē. Skatāmies, kas mums te tālāk.